Ko Incis aizmirsa? Dūmaini pelēkais kaķabērns Incis sēdēja vecajā dārzā pie Jāņogu krūma un reizēm paklusu ieņaudējās. Inci māca skumjas. Spalva zem abām acīm bija mitra no asarām. Bēdu dēļ viņš nepievērs uzmanību pasaulē, pat ne jaunajam dzenim, kas kapājās ap puskaltušas āvelus stumbru gandrīz pie pašas zemes. Incis nepamanīja arī ērķi, kas savā nodabā pastaigājis pa dārzu un bija pienācis pie Jāņogu krūma. Eži nav runīgi, un ērkšķis šajā ziņā nebija izņēmums. Taču, pamanījis kaķīšu bēdīgo noskaņojumu, ezis nolēma aprunāties. Ko tu te sēdi? Tāds, ne šāds, ne tāds. Kas tev par daļu? Liec mani mierā. Incim iekņudējās uz mēles, taču viņš bija labi audzināts kaķa bērns. Tādēļ atbildēja: Paldies par apvaicāšanos, taču nesaprotu, kas man pēc jūsu domām būtu jādara. Es domāju, ka drīkstu savā dārzā sēdēt. Sēdi vien, sēdi, ja tev patīk. Bet kāpēc tu esi nobēdājies? Vienmēr jau nevar priecāties. Incis atbildēja neskanīgi, un no vienas acis viņam izritēja kaķa asara. Ērkšķa urkšošajā balsī viņš bija saklausījis līdzjūtību, tādēļ sirds it kā atvērās. Man tikko nenorāva galvu, Incis sacīja. Nu, vai tas var būt? Ērkšķis brīnījās. Viņš tūlīt iedomājās savu galvu, kas bija maziņa un paslēpta biezā adatu kažokā. Vai tas var būt? Es atkārtoju. Vai tad galvu var noraut? Daudz netrūka, Incis atteica. Kad mazais rezgals man satvērēs galvas un pacēla gaisā, skaidri dzirdēja, kā nokņakš kaklas kliemeļi, un acis pielēca pilnas ar krāsainām dzirkstelēm. Paga, ērkšķis iepukšķējās. Runā skaidri, runā, ka var saprast, kas tas par mazo rezgali. Kā, jūs nepazīstat mazo rezgali? Incis brīnījās. Tas ir nevaldāms puišelis, kas nāk līdzi savai mātei pie manas saimnieces. Ai, to negantnieku. Kamēr abas dāmas ēd, dzer un tērsē, mazais rezgals noņems ar mani. Es jau neko neteiktu, ja godīgi paspēlētos. Man ļoti patīk spēlēties, bet viņš, tas mazais rezgals, izgudro visādus nekaunīgus paņēmienus. Šodien viņš sabērza cepumu smalkā pulverī un bēra man to ausīs. Viņš gribēja iebērt arī acīs, bet es ātri tās aizvēru. Tad viņš centās ar vienu roku paplest manus plakstiņus vaļā, bet ar otru iekaisīt to pulveri. Es sāku ņaudēt un visiem spēkiem pūlējos atbrīvoties. Jūs pats sapratīsiet, Incis pievirzījās ērķim tuvāk, ka tādā cīniņā nevar visai labi uzmanīt nagus. Tādēļ saskrāpēja mazajam rezgalim rokas, un viņš nodusmojies sagrāba mani vēl ciešāk. Kad es atkal brēcu, mazā rezgaļa māte paskatījās uz mūsu pusi un prasīja: Ko tu, Imīt, ap kaķītim dari, ka viņš tā ņauda? Neko, Imīts meloja. Kaķis man saskrāpēja rokas. Tas tādēļ, ka tu viņu moki. Mazā rezgaļa māte sacīja, ka tā bija tīrā patiesība, bet tad iejaucās mana saimniece. Par kaķi Āda neuztraucies, viņa smiedamās teica mazā rezgaļa mātei. Lai Imantiņš paspēlējas vien, viņš tāds jauks rātns puisītis. Tie nu bija tādi meli, ka es vairs neizturēju. Skaļi iebrēgdamies, izlaidu asus nagus, izlocījos no mazā rezgaļa rokām, iebēgu otrā istabā un paslēpos zem dīvāna. Bet mocītājs dzinās man pakaļ. Nu, tu dabūsi, viņš sēca un nometies uz ceļiem, mēģināja mani saķert. Es izturējos muļķīgi, tur ir diezgan visādu mantu, zem kurām var palīst. Bet es, dūmeķīts, turējos uz vietas un aizstāvējos. Biedinoši šņāgdams un rūgdams. Jūs jau pats redzat, Incis pavirzījās ērkšķim vēl tuvāk, ka neesmu nekāds lielais kaķis. Tādēļ arī mana rūkšana un šņākšana nav necik skaļa. Rezgals no tās nemaz
nedomījās. Labi nolūkojies, kur esmu, viņš satvēra manu galvu, turēdams to cieši plaukstā iežmiegt. Viņš izvilka mani no dīvāna apakšas, piecēlās kājās un svepstēdams tincināja. Kāpēc saskrāpēja rokas? Par to tev būs mācība. Un pacēla mani augstu gaisā, iepratim savai sejai. Es jau jums sacīju, ka man noknikšķēja kaklas kriemeļu un acīs iemetās dzirksteles. Turklāt man bija aizspiesta rīkle. Nevarēju vairs ne elpu dabūt, ne godīgi pabrēkt. Jutu, ka nu pat būs gals klāt. Aizstāvēdams savu dzīvību spēros ar kājām un skrāpējos, cik vien spēju. Manas ķepiņas aizķēra mazā rezgaļa zodu un degunu, un nagi ir dziļi iecirtās viņam ādā. Mazais rezgals iebļāvās, nosvieda mani uz grīdas un sāka skaļi raudāt. Ai, jūs pat iedomāties nevaram, kāds uztraukums sacēlās. Atskrēja abas dāmas. Mazā rezgaļa māte ņēmās slaucīt dēliņa asiņaino degunu un zodu. Mana saimniece atrauja vaļā zāļu skapīti un apsieda pušumus ar zaļu šķidrumu. Paskat tik, kāds nekaunīgs kaķis, viņa noskaitusies bārās. Paskat tik, ko tāds nejaucēns padara. Jā, cik nu trūka, ka imītim actiņas būtu pagalam, pievienojās mazā rezgaļa māte. Es sapratu, ka nu būs slikti, tādēļ gribēju izsprukt pa durvīm, bet tās bija ciet. Trīcēdams piespiedos pie durvju apakšas un izrādīju tādu nožēlu un padevību, kādu vien kaķim iespējams izrādīt, bet tas nelīdzēja. Saimniece ar vienu roku sagrāba mani aiz čupra un pacēla gaisā, bet ar otru roku sāka daudzīt manu dibengalu. No bailēm un sitieniem man paspruka čuriņi. Tad saimniece atrāva vaļā durvis un izsvied mani uz kāpnēm, nosaukdam pakaļ. Pazūdi, plēsoņi tāds. Jūs dzirdējāt, kā ar mani izrīkojās. Jā, ērķis noburkšķēja, tu esi brangi dabūjis. Saprotu, ka tev smagi ap sirdi, bet tas pāries, viss pāriet un aizmirst. Gan saimniece tev atkal aicinās iekšā. Neiešu, ne par ko neiešu, lai sauc. Nelikšos dzirdam, Incis apgalvoja visai drūmi. Tādi apvainojumi neaizmirstas. Nečabinies, tu vēl maz zini, ko no pasaules. Ērķis pamācīja un nožāvājies pagriezās uz iešanu. Jāpalūkojas, ko iekost launagām. Ezim bija taisnība. Drīz uz lieviņa iznāca saimniece un laipnā balsī sāk aicināt. Inci, kaķīt, manu nabadziņu, nāc, es tev iedošu svaigas reņģītes. Incim saskrējas iekals mutē, jo viņam ļoti garšoja svaigas reņģis. Taču viņš nolēma tūliņ neatsaukties, lai saimniece pasūrojas. Es laikam viņu par daudz sapēru, saimniece klusītiņām sarunājās pati ar sevi. Posts ar to ādas puišeli, izlaidies kā meža lopiņš. Līdz ko pamana kaķi, tūliņ virsū kā vilks. Citreiz, kad atnāks, Incīts jāizlaiž ārā. Inci. Ērķis patiešām bija labs pāreģis. Inču bēdas izkusa, kā aprīlī uzkritis sniedziņš. Kādu laiciņu vēl paspītēšos, Incis nodomāja, un tad iešu uz istabu pie reņģītēm. Cik jauka kļuva pasaule, kad sirdi vairs negrauza bēdas. Acis un ausis tūliņ atguva asumu. Incis pamanīja dzeni, kas visu laiku bija darbojies ap aizkaldušās ābeles stumbru. Re kāds putns, re cik košs, Incim galvā izlaica bikstošu doma. Viņa zaļganās acis it kā aizdegās. Nevaldāmas medību kāras sagrāvts, viņš pieplaka zālē un gandrīz nemanāmi sāka zakties klāt ābelē. Taču dzenis neko nemanīja. Viņš bija jauns un labsirdīgs un nepazina pasauli. Viņš sirdīgi darīja savu darbu, lupināja nost ābeles mīzu un rīta ārpiņus un noliņus, kas aiz tām slēpās. Neuzmanība dzenim maksāja dārgi. Incis viņa musklu par asinskāru nodomu nogalināt un apēst. Taču arī Incis bija jauns un nepiedzīvojis, tādēļ viņa pirmās medības neizdevās.
Dzenis sāk izmisīgi kliegt: palīgā, slepkava, palīgā, slepkava. Palīgā saucieni bija tik skaļi, ka Incis sabijās un atrāvās no upura. Dzenis varēja aizlidot, bet viņš bija saplūnīts, apvainots un apjucis, turklāt viņam bija izrautas dažas spalvas. Pamanījis tās, viņš iedomājās, ka noplēsts gluži kails, tādēļ nebēga, bet kliedza vēl skaļāk: palīgā, slepkava! Kamēr Incis apsvēra, ko iesākt, bēgta vai klupa Dzenim vēlreiz virsū, it naski pienāca Ezis. Viņš sāpīgi iebēlza Incim ar adataino plecu un dusmīgi izšņāca: tad tāds tu esi! Kad pašam rāja galvu nost, tad spārdās un brēc un sēž nošķuts pie krūma un šņaukājās, bet līdz ko ierauga vientiesīgu putnu, tā bimbas no galvas ārā un tik plēst un kost. Ātri tu aizmirsti, kā pašam sāp. Ērkšķis vēlreiz iecirta Incim asu pļauku, pagriezās pret Dzeni un uzsauca: nebļausties tu, muļķa desa, taisies, ka tiec. Dzenis paklausīja. Zilbalts sarkans nozibēja starp ābelēm, kad viņš šāvās projām. Aizslidēja arī Incis, jo viņš baidījās, ka nedabū no ērķa vēl vienu pļauku. Ezis palika dārzā pēdējais. Viņš vēl nebija paēdis launagu, tādēļ nevarēja vien beigt pukoties. Es to kaķi bērnu vēl mācīšu, es viņam vēl ņemšu priekšā. Tādas saīdas viņš aizgāja launagot. Dārzā ienāca zeltainais novakars.